Beidzoties ilgajām operācijām Afganistānā, Latvijas karogs kopš vasaras līdz ar citām NATO valstīm tagad plīvo Kosovā. Zemē, kas ir piedzīvojusi smagu karu un pirms 13 gadiem pasludināja neatkarību no Serbijas. Varbūt te nav jābaidās no ceļmalas bumbām un neziņas vai no rīta izbraucis no bāzes vakarā tajā atkal atgriezīsies, bet konflikta pūkstenis te aizvien tikšķ skaļi. Šis būs stāsts par to, kādēļ Latvijas karavīri pēc ilgāka pārtraukuma atkal ir Kosovā un par viņa uzdevumiem un ikdienu sena strīda sašķeltajā Balkānu zemē. Ir dzēsturs, bet saulains rīts, kad esam ieradušies Novaselo, NATO bāzē, kas atrodas aptuveni 20 minūšu braucienā no Kosovas galvaspilsētas Prištinas. Kalnu ieskautas, tās tagad ir dienesta mājas vairāk nekā 130 Latvijas karavīru. Pagalmā plīvo Latvijas karogs. Esam sasveicinājušies, iepazinušies, rīta darbi sadalīti un kopā ar kapelāni Annu Dobeli vispirms izstaigājam teritoriju. Tas skreids, viņš apkārt bāzē ir 2,5 km. Tikā bāze principā nav liela, no viena gala līdz otram reizē 15 minūtēs. Ja tur Afganistānā cilvēki izmantoja kaut riteņus, mopēdus vai brauca mašīnu, tad šeit principā tu visu reizē kājām. Bāze ir kā neliela pilsēta ar ceļiem, krustojumiem, alejām. Tā aizved uz kontingentu štābiem, kazarmām, sporta zāli, frizētavu un pāris veikaliem. Un turpat netālu arī ēdnīca, kur maltīti gatavo pēc iespējas visām gaumēm. Bet, ja gribas ko pamainīt, tad lielā ēkā, ko mūsu karavīri jokojot iesākuši par alfu, var aizstaigāt arī līdz vietējo uzņēmēju izveidotai pizzerijai. Pa ceļam dzirdamas dažādas valodas – ungāru, itāļu, poļu, vācu. Ik pa laikam redzamas norādes, kas atgādina par īpašu uzmanību COVID-19 laikā. Un vieni no pirmajiem, kuras bāzē apciemojam, ir mūsu mediķi no Latvijas. Divi – Marta, Siļķēna un Austris Ārents. Tad ir šitais korpus, medicīnas korpus, te dzīvojam civilais ārsts. Tas civilais ārsts, tad ir ungāri, poļi, latvieši, un tanī pusē tad sanāk amerikāņi un austrieši. Viegli iekārtots, nekas liekas, medikamenti un viss primārai palīdzība. Un tad mums arī iekšējie bāzes noteikumi ir sakarā to covidu, kas ir jāievēro iebraucot, kur ir jāgriežās, ja kaut kādas ir sūdzības. Bet nu, vietējais daktars teica, ka mums ir lielākais zāļu klāsts šeit, no citām nācijām. Pēc kādas palīdzības vēršās pie jums karavīri? Saslimšanas, augstēšanās, tādas. Sporta traumas, izmežģījumi, zobu sāpes. Ikdienas. Visādas, jā. Pārsvarā tas ir karstuma dēļ kondicionieri. Vasarā plus 40 grādi un cilvēki nāks augstēšanos. Un tas bija tieši pirmajā laikā, pirmajā mēnesī. Jo kamēr cilvēku organisms adaptējās, tikmēr jā, nāca vairāk uz šajiem. To, ko nozīmē adaptēties jauniem apstākļiem, labi zina krietnes pūks šīs misijas karavīru. Jo daudziem ir vēl cita karsto punktu pieredze. Un viens no viņiem – Vladimirs Misāns. Viņam šī jau ir 7. Ārvalstu misija. Aiz muguras ir Bosnija, Irāka, Afganistāna. Kopā ar kaprāli Kasparu Cāzeru Vladimiru satiekam tā sauktajā remonta zonā. Teiksim, tā braucot šeit apkārt, arī dodoties uz Prištinu un uz tuvākajām pilsētām, asfalts ir labs un ceļi ir labi. Ko, protams, mēs nevaram teikt par kalnu reģionu, kur dodas rotu patruļās. Tur nav tik labi ceļi un sevišķi tad, kad ir lietus periods, tad arī ceļi ir slikti un arī līdz ar to transports cieši. Tas bija piedāvājums, sākotnēji. Protams, arī pieredze, jo kurš ir, protams, karavīram ir ļoti svarīgi iegūt savu pieredzi, arī pats ikdienā dienēju
remontu vadā savā bataljonā. Un šī ir tad laba pieredze īstenībā. Viņi abi arī uzsver, ka Kosova, starp citu, ir pirmā misija, kurā Latvija var sevi pilnībā nodrošināt pati ar savu transportu un vēl palīdzēt citiem. Un šī ir tikai neliela daļa no mūsu karavīru dzīves un uzdevumiem, bet mēs dodamies ceļā, jo patruļas ir tas, ko Latvijas karavīri veic ikdienu, dodoties uz kalnā no Kosovas un Serbijas robežu, reizēm vieni paši un nereti šo uzdevumu veic kopā arī ar Kosovas robežas policiju vai Serbijas spēkiem. Grūti padēja pa gaisa līniju, bet no aptuveni stundas brauciens mums ir mazāk, 40 minūtes, 45 minūtes brauciens. Brauksim, cik augstu varēsim. Jo lietas laikā tur ir, nu, vispār nav jēgas pat mēģināt, kad ir salīs. Jo mālēns un dubļēns, un tur var drīzāk avārijai iekļūt nekā uzbraukt augšā. Kājām iet ātrāk katrā ziņā. Šodien pažūjus varbūt uzbrauksim augšā. Mēs vairāk saskaramies ar visādiem nelegāliem malkas cirtējiem. Tas, principā, tas pat šajā reģionā ir galvenais, ar ko mēs saskaramies. Ka šo vietējie cilvēki, kuri ļaunprātīgi izmanto savus iespējas un dodas kalnos uz grūti pieejamām vietām un cērt ārā mežus ne tikai Kosovas pusē, bet arī Serbijas pusē un tie huligāni, kas to dara, tie labā pusē. Bet prātīgi šitam te maksimāli pa kreiso pusi mēģina, lai strādus. Jā, mēs brauksim augšā. Šitas pats sākums viņš tāds šeit ir. Tas ir jātiek cauri šitai dubļu jūrai, tālāk jau ir pažūjis. Tikai akmenis te rekur ir prātīgi. Tā, ka mēs šeit esam pirmie pa ilgiem laikiem un visādas lietiņas saprotam tikai tagad, kad, nu, kad jau esam šeit. Kādas riepiņas labāk vajadzēja un visādi tamlīdzīgi tādi elementāras lietas. Otrais, te ceturtais, tur labāk pāja pa priekšu, pasties mašīnai, ja tur augšā tur ir tas akmens, tur vajag palaist tā, lai viņam iet pāri. Kopīgi. Jā, mācis paliek ar šoferīšiem ņematies tālāk. Galvenais jums tagad dabūt mašīnu riņķī. Un viss. Vienīgais, ko mēs varam sastapt šajos punktos, tas ir serbu karavīri. Reizēm sanāk, vismaz saskatīties, var ieraudzīt kādā virsotnē, ka serbu puiši staigā. Tajos punktos, kas robežojas tieši ar Serbiju, kas atrodas uz robežas. Tā var satikt meža dienestu mežā. Un. Robežu sargus arī laiku pa laikam uz ceļa var satikt, bet tā, ka viņi rāptos tieši šeit pa kalniem, tā īsti nenotiek. Te robeža ir mierīga, un mēs dodamies uz vēl vienu punktu. Tas muko. Caurshauta zīme pa ceļām atgādina, ka KFOR, jeb Kosovā izvietotie NATO spēki drīkst braukt vēl kilometru, un tālāk ir aizliegts, jo sākas Serbija. Un te nāk pārsteigums. No Serbijas puses ierodas auto. Kosovo tavo ili Serbija? Kosovo tavo.
Vīrieši interesējas, kur ir Kosova un kur Serbija, tas neizklausās ticami un ir spiesti griezties atpakaļ. Bet to, ka NATO miera uzturētāju darbs šeit nebūtu nav vienkārši, apliecina tepat pie patruļpunkta uzstādītais piemineklis bojāgājušam slovāku karavīram. Tieši šodienas patruļa nemaz tik vienkārši nav, kaut vai dēļ šito, šo cilvēku, kas te bija piebraukuši ar to Škodu klātu. Nu, viņi ir aizdomīgi, tie cilvēki. Viņi ir aizdomīgi, jo tas muļķīgais jautājums no viņu puses par to, kur ir Serbija un kur ir Kosova, tas jau vairāk. Tas jau tā kā Valkā pajautāt, kur ir Igaunija un kur ir Latvija. Viņu dienas te arī strādā. Izlūkdienas. Tikpat labi tas varēja būt arī kāds, kam interesē, kas vairāk nekā tikai pajautāt, kur ir Serbija un kur ir Kosova. Kosova atšķiras, teic karavīri. Kaujas pieredze te iegūt nevarēs, jo uzdevums pats par sevi ir uzturēt mieru, bet tas joprojām ir trausls. Un to labi var novērtēt Dīdze Seglītis, rotas virsseržants, kuram šī ir jau atkārtota atgriešanās Kosovā. Ja mēs iepriekš tur uzdevumos, ja, tur braucām, visādas tur ieroči, nu, konfisējām cilvēkiem un tādā garā, ja, tad tagad pa ieročiem vairs mēs nedomājam. Tagad mēs palīdzam robežu sargiem ar kontrabandu cīnīties un tādā garā. Ja. Kaut gan ieroči vēl tāpatām šeit ir diezgan daudz. Tas miers ir. Viss brīvi, kamēr viņa nav. Un tas, kad mēs atbraucām uz šeieni, mēs skatījāmies, protams, analizējām to situāciju, kāda ir bijusi līdz šim. Un mums visi teica, mierīgi, braukāsiet patruļās, viss būs mierīgi, skatāties, darat savu darbu, kaut kas var parādīties. Un mēs tā arī 3 mēnešus nodzīvojām ar tādu sapratām, nu jā, tā samērā mierīgi, jā, darbs ir jādara. Veicam savus uzdevumus godprātīgi, bet nu tad vienā divās skaistās dienās mēs sākām izmantot mūsu bruņotos transporta līdzekļus Hammers, par ko iepriekš domājam, ka mēs tik nedēļā reizi viņus, kā teikt, uzturēsim kārtībā un iedarbināsim, lai viņi rūktu. Un tur jau nezin, kā tas viss pagriezīsies, jo tur ir aizbrauc, tur ir nemieri, tur ir bloķēti ceļi, kas kur kad kā var kurā virzienā aiziet, kas pēc tam jau ir analizēt, ir viegli. Kad es tajā brīdī, tad tu jau nezinu, kā tas viss pavērsīsies. Un ja kaut kas sāk kaut kur šaut, nu, tad kaut kas sāk šaut. Un tad tiek šauts pretī, un tad jau ir cits scenārijs. Jā. Bet vietējie iedzīvotāji, kas nebūtu ne tik sen pieredzējuši etnisku karu, represijas un asins izliešanu, kā stāst karavīri izturas atvērti un draudzīgi. Saprotot, ka armija ir te, lai uzturētu mieru un neatļauktu atkal sākties konfliktam. Jūnijā mēs sākām braukt ārā un daudzi, protams, civilē nāca pie mašīnām klāt un taustie krāsu un prasīja, kas jūs esiet pa valsti. Protams, viņam vajadzēja to parādīt kartē un izskaidrot, kur mēs atrodamies. Tā kā viņi ir ļoti pretimnākoši, cilvēki ir draudzīgi pret KFOR un pret Latvijas valsti kā tādu. Tā kā to arī cerēsim, ka būs arī tā turpmāk. Par tikai 20 gadu senajām kaujām starp Dienvidslāvijas serbu spēkiem un Albāņu atdarīvošanas armiju Kosovā ar vien liecina kapsētas, piemiņas vietas bez vēsts pazudušajiem un memoriāli kā šis sabombardētais komandiera Adema Jašeri nams Prekaza ciemā, kurā tobrīd atradās arī sievietes un bērni. Kaujas bijušas tik smagas, ka viss ceļš skalojies asinīs, tā stāsta vietējie. Kosova ir vieta, kur karu arvien atceras. Cik ilgi rētas vēl dzīs un vai pienāks diena, kad kaimiņos esošā Serbija atzīs Kosovas neatkarību, pagaidām nevar pateikt neviens. Tāpat kā to, cik ilgi šeit NATO un līdz ar to kopējā uzdevumā būs arī Latvijas karavīri. Gan pieredzējuši, gan pirmās misijas izjūtās, bet vienmēr gatavi aizstāvēt mieru pasaulē, lai to neviens neapdraudētu mājās Latvijā.